šodien gaidīju ļoti ilgi. Tadā! Tā kā tiešām ļoti, ļoti ilgi. Labrīt, Matilda! Hei! Tā esi vaļā? Tā, kur ir numuru viens? Skaitamies, kas iekšā? Ko? Tā. Tā ir Super Seed Facial Oil. Droši vien rakstīts glokotiņā, kas tur ir, kādi seļiņas tur ir iekšā. Cool. Un... rokkrēms. Kokosreiz rokkrēms. Bišķi slikti jūtos, jo bērniem nav neviens kalendārs šogad. Ir otrais vlogmas video. Un ārā ir uzsnidzis. Es vienkārši es neticu, ka es tā priecājos par 2 mm sniegu. Un šobrīd bišķiņ arī sniegi, tāds slapš sniegs nāk no gaisa. Bet jā, es dodos uz treniņu. Un nedēļa ir sākusies. ar katras dienas rutīniņu aiziet. Un to, ko es teicu par 2 mm sniegu. Actually, 2 mm sniegu. Es tā eju un domāju, mums Latvijā arī drīz būs tās saucamās sniega dienas, kādas ir Amerikā, piemēram, Teksasā. Un par viņiem principā nekad nesnieg. Nu, nevis nekad, bet sniega ļoti, ļoti reti. Bet tad tagad uzsnieg, tad vienkārši satiksmi un ir paralizēta, visi paralizēts, jo ir sniega diena. Man liekas vienkārši nereāli rēcīgi, tas notiek Latvijā, jo cepa čakīla un cilvēki vienkārši brauc tik lēnu. Nu, tā kā... ir uzsnidzis sniegs un tagad viņi baidās. Tā ir kā Latvijā tas notika pirmo reizi. Bet es katru gadu zinu. Vienkārši liek katru gadu actually liekas smieklīgi. Un tā kā noticis brīnums, uzsnidzis sniegs. Jā, yeah, well. Bet es arī priecājos, jo tagad vairs nav slapšs sniegs. Bet jau ir normāls sniegs. Jā, es tagad dodos jau mājās un es nevaru sagaidīt Matildes sajūtni. Jo, kad mēs braucām mājās no Ikšķils, bija jau diktīgi tumšs. Un, tur bija uzsnidzis arī nedaudz. Matildai sakposies, Matilda reka sniegs un vienkārši tā kā apstājās tā un skatījās, lai un riktīgi gribējās viņas pataustīt. Tu viņu atcerās, bišķiņ arī no pagājušā gada bija šī sniegs, bet tā... bet tik un tā, man liekas, tas kaut kāds brīnums. Vienīgā problēma ir tā, ka Matildai nav atnākuši vēl ziemas zābaku. Es ceru, ka viņai viņas rudenes zābakos nepaliks slipjas, jā, kājas. Bet Matilda ir starā. Nu, ejam! Jā. Tev patīk? Kas iekšā? Franci, un kā tev? Kā tev patīk sniedziņš? Nepatīk? Jā, mēs dodamies skoliņu. Tagad mums vispār jāiet diezgan raiti ir, bet ir pārāk liela sajūsma par to, kas notiek ārā. Un es nekad neticēju, ka es šādi teikšu. Parājas veseli taši ar dārzeņiem, kurus es tikko ieķēru idilē. Vakardiem braucāt mājās no Ikšķils. Es uz tām stāstīju, un atkal sācies kaut kāds stress. Vienkārši ir nevajadzīgs, protams. Bet vienkārši par to ēšanu. Nu, kā jau kaut kādu laiku tagad bija forši, taisīt tam Francim tos biezeņus un tur pārsvarēja dārziņu un šādi tad gaļiņu un zivtiņu un tagad ir... mēs Franci lēnām pievelkam klāt pie mūsu galda. Es nezinu, kā to sauc pie mūsu ēdienkartes. Un sāk vēl grūti, jo, nu, es viņam tur nevaru vēl dot īsti, man liekas. Es gan nezinu,
Bet man liekas, nevar dot viņam tur kaut kādas saldā krējuma mērķis vai tur kaut kādas asās mērķis. Nu, asās noteikti nevar dot, bet, nu, vienmēr sakot, sāk atkal palikt grūti, jo jābūt tā ēdienkartes daudzveidībai. Nu, kā mums ir, bet, nu, man liekas, ka vienkārši ļoti daudz, ko, daudz, kas ir jāņem ārā vai pusgatavībā jānoņem no plīts vai tā. Nu, vienmēr sakot, man atkal ir stress par to, kas man kā būtu jātais. Es atrodos, ka Matilda man bija identiski tas pats. Viņai bija tas, nu, gandrīz gada vecums. Un, nu, Dievs, es vienkārši meklēju svētdienas vakarā 5 pusdienu recepts, jo brokastis un vakariņas var kaut ko izdomāt ašana tā. Kaut kāds 5 pusdienu recepts, ko es viņai visu nedēļu taisīšu. Nu, tā kā katru dienu kaut ko jaunu taisīšu. Oh, stress vienkārši ārprāt, bet vakardien veikalā es atcerējos par Oskars Fišs mūsu mēncu smalkumas vai pikšas smalkumas. Viņam mūsu abas divas ir. Nu, šodien būs zivs bumbiņas ar lētu makaroniem. Nu, lūk tā. Bet, jā, tas man sagādā kaut kādu lieku stresu, ko tur arī tam vajadzētu būt tā kā pēc idejas vieglāk, jo es tā esmu visiem viena, nevis tur Franci Macevišs, nu, piekus roku Franci Macevišķi un sev atsevišķi, bet, nu, jā. Anyway, Matilda radot skoliņā, mēs Francīti staigājāmies viņš čučiņā. Man ir izdzies pīdzot pievilkt Francīšu miegu klāt tam mūsu dienas ritmam bičiņu, jo citrādāk bija tā, ka Francis gāja gulēt mājās, un mēs reiz gājām ārā ratiem, jo bija jāved Matildas skoliņu. Tad viņam tajos ratos nepatika sēdēt, jo viņam nebija tas savs playtimes kādu stundu. Man vienkārši neizdevās kādas 2-3 mēnešus tur realizēt. Un tagad viņš guļ ārā. Es zinu, jā, ir arī mammas, kas saka, nevajag diendusas būt, diendusām būt ārā, bet mums šobrīd nav citas izvēles. Jā, un es vienkārši staigājos un gaidu Matildiņai kādu pusotru stundu. Nevis kādu, bet tieši pusotru stundu uz skoliņu. Man vajag gribas ieiet vintage humpalās, bet es nezinu, ko man tur vajag neko. Tā kā Matilda izvēlējās savu mantiņu veikalā, tu vari viņu iekurināt iekšā glītē tagad. Lietlēts virsū. Šo? Jā. Nu, re. Smuka tikai tagad viņa kāda problēma. Te. Mās, ka visas bumbas nāks brēles gārst nost. Vai rotāk pusē? Varbūt augstāk pamēģina te augstāk uzlikt. Jā. Jā, ļoti labi. Nu, redz, ka smuki. Nu, lūk, mūsu eglīte ir gandrīz izrotāta. Matildē vēl kādas 3 mantas ir jāieliek, bet... Mums nav jaunu mantu nekādu izņemot tā, ko Matilda izvēlējās. Tāpēc es nefilmēju to, kā mēs tur beigi pušķojam to egli. Jo, nu jā, būtu pilnībā tas pats, kas pagājuši, var ielikt pagājušā gada timelapse. Bet, man liekas, ka egli ir ļoti, ļoti smuka. Mam! Nu? Nu, jā, tev vēl jāiekarina 3, bet citā vietiņā. Nāc te pie dīvāna, tajā pusē nekā vēl nav. Redzi, skaties, kur tukšie zariņi. Nu, vienalga, kur. Franti, tev arī patīk eglīt. Viņš ir apēdis, jo man liekas pāris skujas. Ko? Tev patīk eglīte? Viņš ir tavs iesnēm. Jā, augšā pašā rūķītis mazais ir, jā? Nevar aizsniegt, jā. Es vēl ne, nu, man likās, ka mēs ar Gustavu tā kā norunājām, ka šī būtu superīga vieta šogad eglītai, bet tagad es bišķiņ sāku pārdomāt, jo man liekas, ka bērni ar durvīm viņu visu laiku dauzīs, jo tev uzreiz ir durvis, un tā, tas, kā viņi sauc, durvju bloķētājs, es nezinu, kā viņi sauc, viņš ir labu gabalu vēl iekšā eglītē. Tā kā, iespējams, ka mums būs viņa jāpārvīda šeit, kur ir pilnīgs vardaks. Bet man riktīgi patīk, kā viņa stās šeit. Un šitas mazais neģēlis. Rainos bumbiņas. Ēd un saplēš. Šitas mazais. Saskīš. Kula. Un neklausa vispār. Un vispār neklausa. Jā? Nu, viņš ir divas bumbiņas jau sasitis,
Un pāris bumbiņām ir nograuzis spīdmiņus. Jā, vai ne? Tik rēcīgi! Vītīgi rēcīgi! Principā, mums arī zeglīte būs tāda, kā cilvēkiem, ka mājās suņi vai kaķi, nu, kāds metrs no grīdas bumbiņu nav vispār, un tad viss ir apmēram galotnē sakarināts.